Re, viss ēters ir te! Atceroties lielāko ebreju masveidu iznīcināšanu Vācijas okupētajā Latvijā, Rīgā pie brīvis pieminekļa un daudz viet citur šovakar deg sveces. 1941. gada 30. novembrī un 8. decembrī noslepkavoja 25 tūkstošu cilvēku. Ar klusuma brīdi cilvēku šovakar arī Rīgā piemin nošautos ebrejus. 1941. gada 30. novembris ir viena no asiņainākajām dienām Latvijas vēsturē. Šajā datumā nacistiskā Vācijas režīms nošāva lielāko daļu Rīgas geto iemītnieku un Latvijas ebreju. Holokausts ir Latvijas un daudzu Eiropas valstu traģēdija, visas cilvēces traģēdija. Latvija vienmēr ir stingri un konsekventi nosodījusi okupācijas varu un tās līdzskrējēji pastrādātos noziegumus pret cilvēci. Tā piemiņas pasākumā uzsvēra Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns. Holokausta upuri piemiņa Latvijā ir un būs dzīva. Godinām arī tos, kas pat vistumšākajos laikos spēj saglabāt cilvēcību un pašaizlīdzīgi arī glābt nevainīgos no drošas nāves. Rīgas geto izveidēja nacistu okupācijas vara atvēlēja teritoriju Maskavas forštatē, kur līdz 1941. gada oktobra beigām tika nometināti ap 30 tūkstošiem ebreju. Apkārt tika nostādīti sardzi un geto iemītnieki tika izolēti no pārējiem Rīgas iedzīvotājiem, kā arī nodarbināti spaidu darbos.